tas, ka viņš ir tiešām jauks pasākums, un es izstāstu ar izstāstu, un var teikt, tie veiksmes stāstu, būs pieci veiksmes stāstu, jo katra izstāstu redzēt, ka katra programma ir daudz darījuši, salīdzi no šīs tajā laikā, un viens ir arī daudz, un tāpēc mums šodien visas programmas arī ziņos, bet pirms es dodu vārdu pirmajai mūsu programmai, kur vārda mums ziņos Juris Sekmans, mūsu prezidents. Es gribētu jūs informēt, ka 2005. Pie mums šeit uz šo zāli ietīsies jaunā kultūras ministra Džanita Jaunzēdrēne. Viņa gribētu satikties, ka tā ir tā redomības apturēšanas laikā, bet, protams, ir vispārējās programmas enerģētību un materiāls tāpat atstūtības kā. Tā kā tas saka, un tad sagaidīsim divasīs. Mums šodien jaunā ministra ir rītā vēl kāds, kas saka, jau kā ļoti jau. Un tad es dodu vārdu, es